Re, viss ēters ir te! Krāsu bagātības, siltums un dzīves garās bārkstis. Izstāde rokdarbi atklāja vairāku paaudžu latviešu tekstilmākslinieku bagātīgo mantojumu, kas glabājas dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja krājumā un gadiem ilgi nav publiski redzēts. Nosaukums ir vārdu spēle rokdarbi. Tātad tas, ko mājsaimnieces dara brīvajā laikā, jeb arī rokdarbi. Jo dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja krājumos ir izcili tekstila mākslas piemēri gan no starpkaru perioda, gan sākot ar 60. Gadiem līdz pat 21. Gadsimtam. Tas siltums, tā enerģija, kas ir darbos, un tas krāsu spēks un tā bārkstiņu tehnikas daudzdimensionalitāte, kas padara viņus tik ļoti intensīvus un košus un dziļus un blīvus, tas neatstās vienaldzīgi nevienu paaudzi. Izstādes vadmotīvs ir garbārkšu tehnika, kas sākotnēji lietota paklāju un siltu bārkstainu sienas segu darināšanai, bet ar laiku kļuva par laikmatīgu tekstildarbu māksliniecisku izteiksmes iespēju. Ekspozīcija atklāja tādu meistaru kā Rudolf Heimrāta, Edītas Pauls Vīgneras, Veras Vidukas, Mildas Klēbachas vai Georga Barkāna veikumu. Īpaši stāsts ir par mākslinieci Zentu Loginu, kas ir studējusi Mākslas akadēmijā glezniecību. Bet tad, kad viņa 60. Gados vēlējās glezniecībā un arī tādos plastiskos instalāciju objektos radīt abstraktās kompozīcijas, sekojot modernismu tendencēm, kas bija raksturīgas pasaules mākslā toreiz, tādas darbus sociālisma režīmā nevarēja izstādīt. Tādēļ Zenta Logina kopā ar savu māsu pievērsās tekstilmākslai. Tas ir Georgs Barkāns, viens no visizcilākajiem latviešu tekstilmāksliniekiem. Veids, kādā viņš ir strādājis un jaucis krāsas, šos te krāsu pavedienus un ieguvis to piesātinājumu un dziļumu, viņš ir nepārspējams. Par izstādes vizuālo tēlu izmantota varavīksne – tekstilmākslinieces Veras Vidukas trīsdimensionālais darbs Vasara, kas savieno 50 gadus seno pagātni ar šodienu. Izstādes laikā katrs no skatītājiem var pats pamēģināt, kas tā tāda ir ziemeļnieku tehnika. Ziemeļnieku tehnika tiek dēvēta arī par garbākšu tehniku. Un tas, ko es šobrīd taisu, ir turku mezgls. Mēs arī vēlamies pievērst skatītāju uzmanību, ne tikai skatītāju, mākslinieku, dizaineru uzmanību tam, ka tekstila mākslā ir milzīgs potenciāls arī 21. Gadsimtā. Izstādē iespējams noskatīties arī Laima Žurgina kinožurnāla māksla Spēle ar dzīpariem. Anete Lesīte, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.